Terēza, prieks, ka tu vari būt šeit, lai dalītos ar savu liecību. Kā mēs tikko runājām, tu esi pirmo reizi, tu atnāci uz mūsu draudzes otro dzimšanas dienu, tad tas jau ir vairāk kā 2 gadu apakaļ, tāpēc prieks tev pazīt. Pastāsti, kāda bija tava dzīve, pirms tu iepaziņi Jēzu? Jā, nu man dzīve pirms Jēzus. Man liekas, cik es sev atceros, es esmu gājusi baznīcā, ticējusi Dievam. Ticējusi arī tam, ka ir trīsvienīgs Dievs, ir Tēvs, Dēls, Svētais Gars, bet tur arī viss beidzās. Man liekas, Jēzus ir tāds, kas nāk blakus Dievam, man nav svarīgi neko zināt par viņu vairāk. Bet es saucu sev par ļoti dedzīgu kristieti. Es nebiju paņēmusi rokās Bībeli nevienu reizi. Man ar Bībeli asociējās tādi lasījumi pirms sprediķi parasti, un, kuras es nekad nesapratu, un tāpēc man nebija nekādas vēlmes lasīt, kas ir Bībelē. Un tā es dzīvoju. Dzīvoju diezgan pasaulīgi. Man bija pasaulīgas attiecības ilgu laiku, pasaulīgi draugi, neveselīga vide. Jūtos ļoti tāda salausta, vainīga pie visu, dusmīga. Es atprotu, dusmas, man bija ļoti liels dusmas uz visiem un visu. Un bieži vien nesapratu vispār, kas notiek un kāpēc. Un, nu, tā es dzīvoju pirms. Un tu taisnību teici manai, ka tu esi izaugus, un tas daudziem cilvēkiem, ka viņi izaug kristīgā ģimenē, bet viņi nav satvēruši vēl to pašu galveno. Un pastāst, kā tad tu, kaut arī aug kristīgā ģimenē, kā tu saprati, ka tev ir vajadzīgs Jēzus? Jā, tas ir tāds process, kur es iepazinu Jēzu. Tas nebija tā viena diena, bet pa lielam es sāku apzināties, ka mans attiecības ar Dievu, ar Jēzu, man nav tādas, kā, par kurām iet runa baznīcā. Šajā laikā es jau biju gandrīz 1,5 gadu nāku uz centra draudzē, visu dzīvi savā grobiņas draudzē gājusi, un es sāku saprast, kaut kas nav līdz galam. Es nevaru atbilst daudzām lietām, par kurām iet runa baznīcā, par ko stāst, es domāju, kas tad ir līdz galam ar to Jēzu? Kas ir ar to Bībeli? Es neko nesaprotu. Un sākās tāda apziņa lēnām. Dievs man lika kaut kādas apziņa par to, ka ir jāmaina kaut kādas lietas. Un jo vairāk svētdienas gāju priekš, jo vairāk es klausījos, jo vairāk es sapratu, ka es esmu ļoti tālu no turienes, kur man vajag būt. Un es sāku lūgt Dievu. Es teicu, Dievs glāb mani. Un citreiz tās bija ļoti izmisīgas lūkšanas, citreiz man bija viena alga. Bet es atceros, ka es sāku apzināties, ka ir tumsa, kad es neesmu glābta nemaz. Un es lūdzu Dievu. Un tā es kaut kā tādā pilnīgā Dieva vadībā nonācu līdz seriālam The Chosen. Seriāls ir par Jēzus dzīvi. Un tas bija tas, kas man visvairāk tajā laikā trūku. Es uzzināju, ka es netieku pie tēva kā vienīgi. Es nevaru tikt pie tēva kā vienīgi caur dēlu. Un es sāku iepazīt, kas tad ir Jēzus. Un es skatoties šo seriālu par Jēzus dzīvi, par to, ko viņš darīja, par to, kāds viņš ir, tas man deva pirmkārt tādu siltumu, kaut kādu cerību. Tas man aizved līdz Bībelei. Bet sākumā jau es aizgāju, es sāku lasīt Bībeli ar tādiem nepareizajiem mērķiem. Es domāju, es tagad noskatīšos seriālu, pēc tam es izlasīšu Bībeli un es skatīšos vēlreiz seriālu, lai nu jau es vairāk zinātu kaut ko, lai man interesantāk skatīties. Protams, es sāku lasīt Bībeli un man pavērās pilnīgi citu patiesību. Es domāju, kur es esmu bijusi visu savu iepriekšējo dzīvi. Kāpēc? Kāpēc es neesmu lasījusi Bībeli? Es atceros, es nevarēju nolikt. Es domāju, man ir tik daudz, kas iekavēts, man ir jālas. Un tas prieks, kas nāca, tas prieks, ko es izjutu, lasot Bībeli, man likās tādu pasaulē, es nekad nebija jutusi iepriekš. Un es lasīju darbus, ko Jēzus, ko mans kungs darīs, ir kāds viņš ir. Ka viņš ir perfekts kungs, un es lasīju, un jo es vairāk lasīju, jo es vairāk gribēju zināt, ko es lasīju. Es sāku lasīt internetā, meklēt, kas ir Lūkas, kas ir Marks, kaut kādas lietas vairāk interesējos. Citreiz es atceros vienu konkrētu gadījumu, kad es lasīju Bībeli, un es pabeidzu lasīt, es vienkārši lēkāju pa māju, es domāju, ārprāts kāds prieks, kāda cerība, kāda dzīvība manī plūda. Un tā es lūdzu gāju laiks uz priekšu, es lūdzu Dievu, es iepazinu vairāk Dievu, Jēzu. Un pienāca tāds viens liels notikums, kas tajā brīdī nešķiet tik liels, bet man mūsu draudze no Viktorijas pārgāja uz Kalpakīles telpām. Un man piedāvāja, vai es nevēlētos iet palīdzēt tīrīt. Es
piekrita, kas arī bija ļoti liels brīnums, kā Dievs bija mainījis. Jo visu iepriekšējo pusotru gadu es biju aicināta visur. Jauniešu vakari, online, Zoom grupiņas, mājas grupiņas. Nu, visur, kur man aicinājis, visu noraidījies, teica, man pietiek ar manu svētdienu, lieciet man mierā. Un tā Dievs jau bija darījis darbu, un es piekritu. Es iet iztīrīt, es gāju divas dienas pēc kārtas tīrīt. Un es atnācu mājās, un es atceros sarunu ar mammu. Es mammai teicu, mamma, tā ir mana ģimene, šī būs mana draudze. Tas bija tāds aicinājums man tur būt. Un, cik interesanti, jo es vienkārši tīrīju kāpnes vien pati. Es varbūt parunājos ar diviem cilvēkiem. Un es arī lūdzu vakarā Dievu. Es teicu, Dievs, ja tu vēlies, lai es esmu šajā draudzē, jo man sirdī bija pilnīgi kalpot, darīt. Es gribēju iesaistīties vairāk un vairāk. Es domāju, kāpēc es to visu pusotru gadu nebiju to darījusi. Un, nākamajā vakarā, jā, pagāja dienu, un nākamajā vakarā man uzrakstīja, vai es nevēlētos kalpot centra draudzē sagaidīšanas komandā. Es domāju, slava Dievam! Vēl viens milzīgs darbs atbildēt lūkšanu. Tā bija arī tāda pirmā reize, kad es jūtu Dievu vadību vispār visā šajā. Un tad, nu, tāds pagrieziena punkts bija, kad man bija jāizšķirās starp manu veco dzīvi un jauno dzīvi. Dievs man bija jau mainījis, es biju iepazinusi jau Jēzu, to, kāds viņš ir, ka viņš ir mūsu glābējs. Un, bet mana miesa, viss, kas man bija, man vilkās uz veco dzīvi, tur bija mans attiecības, tur bija man draugi, man identitāte, viss, kas bija es, bija man vecā dzīve. Tad es arī tagad atskatoties šķiet, ka tādi divi kausiņi man vecā dzīve, un te ir Dievs, te ir Jēzus, te ir cerība, grēka piedošana, un visa man miesa saka, te taču ir vienkāršāk, te nebūs nekas sāpīgs, tu paliec viss kārtībā. Un te man Dievs saka, meitiņa, uzņemies savu krustu un sako man. Un es ilgi cīnījos, tas bija tāds ilgs periods, grūts periods, kur es negribēju sāpināt nevienu, iet prom sevi negribēju sāpināt. Bet Dievs manī bija ielicis tādas ilgas pēc glābšanas, pēc dzīves kopā ar viņu, ka es saprotu, es taču nevaru atgriezties, es nevaru palikt tur, kur es esmu. Un Dievs arī uzrādīja grēkus. Es saprotu, ka es negribu vairs grēkot, apzināti darīt kaut kādas lietas, tās lietas, kuras man ir likušās kādreiz normālas, un mēs taču esam jaunieši. Un ir 21. gadsimts, nu, es zināju, ka tie ir grēki, bet man netraucēja, ka viņi man ir. Tagad sākās milzīgas grēka nožēles un milzīgas grēka apziņa sākumā un saprašana, ka es nevaru tā turpināt. Tajā brīdī neatceros konkrēti ne dienu, ne datumu, bet es zinu, kad es teicu Jēzu. Es zinu, ka tavs asins man šķīsta. Man vajag grēku piedošanu. Es esmu pilnīgi spīslis. Man vajag, lai es varu kļūt svēta caur Jēzu. Un tā nu es paspēru soli pretī Dievam. Un es iepriekš nevarēju tikt ar savu veco dzīvi galā, jo es to centos savā spēkā. Es gribēju savā spēkā nolikt visu malā. Bet tā, nu, Dievs man... Tiklīdz kaut kā es pateicu Jēzum, jā, Dievam, jā, kad es zinu, ka vienīgais un patiesais ceļš ir Jēzus Kristus, un savā spēkā es nevaru neko. Es esmu pilnīgi pazudusi viena. Tajā brīdī Dievs sāk kārtot visu manu veco dzīvi. Viņš nolika pa plauktiņiem, nolika prom veco nevajadzīgo. Tad, kad te viss gruva, man garīgā dzīve auga. Un tas arī tāds pilnīgi, tas bija tas brīdis, kad man likās, ka man dzīve iet pilnīgi, pa minūtēm mainās. Tiešām kaut kas gāja prom, Dievs lika vietā kaut ko jaunu. Un es jūtu, kā es tiku izmainīta pilnībā. Grēki, es atvēru grēku piedošanu, es atvēru to, kā man grēki tiek nolikt, cik tālu ir debesis no zemes, cik tālu, cik rīt ir tālu no vakariem. Un es pāri visām sāpēm, kas bija no tā, ko Dievs ir paņēmis, es jūtu tik lielu pateicību, prieku par to, ko viņš ir darījis manā dzīvē. Un tālāk, ja es dzīvoju, protams, viss mainījās, viss turpināja mainīties, un mēs nonācām līdz nometnē, es tiku uzaicināta draudzes nometni, un tas arī bija tāds ļoti svētīgs laiks, bet nometnes pēdējā dienā mums bija septiņiem cilvēkiem bija kristības, un es jau biju dzirdējusi bībeles pantus un visādus lietas, kur ir teikts, tici, un tu tiksi glābts.
Bet es to zināju zināšanu līmenī. Tajā brīdī, kad bija kristības, un kad tu teici, tici Jēzum Kristum un tu tiksi glābts, es pirmo reizi satvēru ar sirdi to. Es teicu Dievam, es skatījos tās kristības, un es vēl nevarēju aptvert, kas notiek, un es teicu Dievam, es ticu, Jēzu, es ticu, ka tu esi vienīgais patiesais ceļš, kad es esmu glābt, un kad es esmu glābt, ne jau tāpēc, ka ne jau man grēki ir piedot, tāpēc, ka es esmu kaut ko izdarījusi, bet tāpēc, ka Jēzus mira par mani, tāpēc, ka Dievs sūtīja savu vienīgo dēlu, lai viņš mirtu par mani. Un tā bija arī tāda pirmā reize, kad es slavēšanu satvēru kā slavēšanu Dievam, nevis vienkārši dziedāt dziesmas sev, jo ir skaista melodija, bet pienest slavu Dievam tādā veidā. Es atbraucu mājās. Es pat neatceros, kāpēc es jau tajā dienā negāju. Neteicu pie Tevis, tom ejam kristīties, es taču esmu glābt. es atbraucu mājās un Dievs darbojās. Viņš turpināja uzrādīt kaut kādas lietas. Man turpinājās grēka nožēles. Viņš rādīja, cik viņš ir labs. Es jau bībeli, es turpināju lasīt bībeli un cik ļoti viņš uzrunāja un rādīja, mācīja, mani mainīja katru dienu. Un projām, viņš vēl projām, protams, maina. Un tāds ir tas. Jā, tas man vienmēr ir patikuši to, ka Dievs neko nedara vienādi. Viņš kādam cilvēkam tas var notikt šitā viens dienas laikā, un kādam tas ir process, kurā viņš atklāja kaut kādas lietas par sevi, par taviem grēkiem, un viņš lēnām vienu pēc otra paņem projām, līdz es saprotu, es esmu glābi, tas tā tiešām ir. Varbūt tagad, kad pašā noslēguma tur pastāstīt, kā tava dzīve tagad ir mainīsies, kad tu esi izvēlējusies starp diviem kausiem to vienu, kā tava dzīve mainīsies? Jā, nu, es varu teikt, ka es katru dienu piedzīvoju Dievu milzīgo žēlastību, to, kā viņš rūpējās, to, ka tad, kad es ielieku lietas viņa rokās, viņš darbojās. Es varu lasīt Bībeli un teikt, Dievs, kungs, tas ir visvaranais kungs, kura rokās ir mana dzīve, par ko man baidīties, par ko man uztraukties, ja es zinu, kurš ir mans kungs. Un tiešām, es, protams, krītu, protams, klūpu, bet viņš pieceļ no jauna un viņš saka, nāc pie manis un viņš atkal piedod man grēkus, atkal noliek viņš tik tālu prom no manis un ne jau manis dēļ, bet Jēzus upur dēļ. Un protams, es vēl projām cenšos darīt lietas savā spēkā un viņš neizdodās, bet tad, kad darbojās Dievs, tad, kad viņš mīl, tad, kad viņš rūpējās par mums un tas ir tik skaisti un man ir cerība, man ir jauna cerība, man ir mīlestība, man ir miers, ko dod tikai Dievs un ko nevar iegūt pasaulē, tikai vienīgi no Dieva. Jā, paldies, Terēze, par to, ka tu biji gatava dalīties ar to, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē un tieši tāpat tās, jebkurš no jums, kas klausties to, ja Dievs uzrunā tev, tas kā Terēze līdzdalī, mani, tici uz Jēzus Kristu un tu tiks glābts. Tas, kas tev ir jādara, tev ir jāatzīst, ka tu esi grēkojies, kā Terēze to atzina. Jāpieņem Jēzus Kristus upurs pie krusta, ka viņš nomir par taviem grēkiem un jāsauc, lai viņš nāk un maina tavu dzīvi. Un tad ir tas, ko tu teici manē, tu klūp un krīti, bet Dievs tik un tā tev ceļ augšā. Tā kā arī, ja tev tas ir, tad nepaliec viens un meklē palīdzību pie Jēzus Kristus. Lai jums svētīgi dienu un paldies, Terēze, ka tu biji gatava līdzi savu liecību. Paldies par uzaicinājumu.